cik daudz labu cilvēku ikdienas pēcpusdienās un vakaros šajā namā sanāk vienkopas. Un tas jau nav tikai kārtējais mēģinājums vai koncerts, bet tā ir vēlēšanās būt kopā ar labiem cilvēkiem un ļoti lielā mīlestība pret mūsu tautas kultūru. Un ja mums apkārt ir tik daudz labu un fantastisku cilvēku, tad nevar neizdoties. Mēs to darām, kam mēs to darām, vai mēs to darām sev, vai tikai sev, vai varbūt tikai man, vai kultūras centram novadām, vai varbūt visai Latvijai, varbūt mēs esam patrioti Latvijas, vai mēs esam, tas viss ir viņiem jāuzstāsta, lai viņi to saprotu un idejiski tā kā paši iznes to sev. Viņi sanāk kopā svētkos. Tad gan viņi ir kopā. Viņi smejas, dzied un dejo. Tā ir skaista aina. Tad īsti redzams, cik skaisti šie cilvēki un šī zeme ir.